Un cenšoties izzināt reakciju uz notikumiem ap knābi izmeklēšanu, šobrīd telefoniski esmu sazinājies ar politoloģu Vitu Matīs. Labvakar, Matīs kundze! Labvakar! Paldies, ka atradāt laiku sarunai ar mums, Matīs kundze, kopš vakardienas Latvijas politiskā virtū vārās un iespējams ne viena persona. Tagad naktīs guļ slikti, gaidot, kad arī pie viņa durvīm klauvēs knābi izmeklētāji. Kā jūs vērtējat to, kas šobrīd notiek? Nu, man mazliet uztrauc šodienas balsojums Saimā, jo, ziniet, acīm redzot, Saimas deputāti uzskata, ka plaisa starp varu un sabiedrību nav pietiekami liela. Acīm redzot, viņi uzskata, ka šī plaisa būtu vēl jāpalielina, skaidri parādot, ka vienā pusē ir parastie Latvijas pilsoni, kuriem ir jāpakļaujas likumam, un ka otrajā pusē ir viņi Saimas deputāti mūsdienu nomenklatūru, kuri stāv augstāk par likumu. Likums un tiesas procedūras viņiem neatiecas, jo lūk, viņiem ir šī imunitāte. Un varbūt pēdējais laiks pārskatīt šīs imunitātes privilēģijas. Ziniet, Krauts kungs, ne visi parlamentārieši visur pasaulē var lepoties ar šādām privilēģijām. Nīderlandē, piemēram, deputāts likuma priekšā atrodas tieši tādā pašā situācijā kā parastais pilsonis. Nīderlandes deputātam nav iespējas slēpties aiz mātes, imunitātes, brunčiem vai kā jūs gribat to saukt. Tāpat citās valstīs imunitāte ir te jau vai automātiski atcelts, ja runa ir par kriminālu procesu vai par darbību, kur nav tieši saistīta ar deputātu pienākumiem. Tā kā, ziniet, es domāju, ka šeit šīs dienas balsojums parādīja, ka šeit mēs tomēr atkal saskaramies ar divām dažādām politiskajām kultūrām. Ja? Matīs kundze, vai jūs šis Saeimas lēmums šodien pārsteidz, vai arī jūsuprāt tas ir likumsakarīgs un tāds arī bija gaidāms? Diemžēl man jāsaka, ka tas man nepārsteidz. Jūs, Matīs kundze, iepriekš intervijās esat vairāk kārt teikusi, ka Latvijā politiskā un ekonomiskā sistēma ir piemērota un gadiem darbojas savējo vajadzībām, savējie dažādos amatos, savējie pie izdevīgiem konkursiem, vai šīs pēdējo dienu knaba aktivitātes varētu šo sistēmu kaut nedaudz kaut kādā veidā izmainīt vai arī apturēt šo sistēmu? Tās saknes nav tikai 20 gadu garumā nolaidušās, ja? Bet tur ir viss iepriekšējā arī padomu pieredze, ja? Kas tur jāliek klāt. Ja? Šīs paražas viņas vajadzēja izravēt jau ar neatkarības atgūšanas pašos pirmsākumos. Diemžēl tas netika izdarīts, diemžēl. Ja? Un ko mēs redzam šodien, ja? Piedodiet, ja? Bet visa ažiotāža arī ap prezidenta kandidātiem un tā tālāk viss politiskā aktualitāte šodien Latvijā, tas tomēr pierāda, ka mēs nekur tālāk, daudz tālāk šajos pēdējos 20 gados, diemžēl neesam tikuši. Ja? Un man personīgi, man tas jūt apēdi. Un vēl, Matīs kundze, jūs jau pieminējāt to šās prezidenta vēlēšanas, jūsuprāt, vai tas, kas šajās dienās notiek, atstās arī kādu iespaidu uz nākamdēļ gaidāmo balsojumu un ja atstās, tad kādu? Es personīgi nevēlētu tādu prezidentu, ja, vai negribētu tādu prezidentu Latvijai, ja, kas pirmkārt ir atkarīgs no šādiem politiskajiem notikumiem. Un otrkārt, prezidents, kur skatās par kreisu un par labu un priekšā un aizmugurē, ja, vai tikai viņš neapvaino kādu politiķi, ja, izsakot to vai šito, ja, kas varētu viņus izredzes tik ievēlētam kaut kā izmainīt. Ja. Es domāju, ka beidzot ir mazliet jāstāv par principiem, nedomājot par savu personīgo vai profesionālo likteni. Vita Matīs, paldies jums par šo sarunu. Paldies jums. Mēs turpinām panorāmu.